Labdien visiem! Mani sauc Sarma, un šodien es gribu jūs iepazīstināt ar absolūti jaunu servisu, ar servisu, kas ir tātad izveidots cilvēkiem, kuri strādā internetā. Pilnīgi ar jebkādu projektu, ja, lai būtu iespējams atrast tātad jaunus partnerus vai klientus, atkarībā, kas ir vajadzīgs jūsu projektā, ja, tieši internetā. Un dotā momentā būs runa tieši par platformu Telegrams. Šī ir absolūti jauna kompānija, manai Magnet. Ja, tātad savu darbu ir uzsākusi pašā pagājušā gada nogalē, ja, un dotā momentā ļoti straujiem soļiem attīstās, jo, kā mēs redzam, ļoti daudz cilvēkiem ir tiešām vajadzīgi instrumenti, ar kuru palīdzību tātad var strādāt internetā un atrast sev jaunus partnerus. Nu, lūk, vai vēlaties uzzināt, kā izveidot sistēmu automātiskai partneru piesaistē un tādā veidā nepārtraukti attīstīt jūsu biznesu? Šodien parādīšu jums ļoti īsu prezentāciju, tādu varētu teikt iesākuma pirmo soli, ja, kas tad īsti ir šis instruments un kāpēc viņš ir tik noderīgs, ja, un kādēļ katram, kas strādā internetā, viņam vajadzētu tātad būt pie rokas. Ja. Tātad pamatu pamatā šī ir marketing kompānija, šī nav nekāda piramīda vai kaut kāds fakes, ja, šī ir reāla marketing kompānija ar pilnīgi jaunu marketinga modeli, kurā ir apvienots tātad vecais, tradicionālais, labais, lineārais marketings ar bināru, un vēl plusā tātad arī ar dāvināšanas platformu. Kā mēs zinām, pagājuši gadu visai mūsu Eiropai un ne tikai Eiropai gāja pāri tāds milzīgs vilnis ar dažādiem piedāvājumiem, kādā veidā mēs varam tātad palīdzēt viens otram, dāvinot tātad naudas dāvanas. Tad šeit ir apakšā klasiskais mārketings, ja, un tādā veidā mēs varam attīstīt ļoti, ļoti veiksmīgu biznesu. Ja, protams, ir tāda vēlme. Neskatoties uz to, ka šis instruments ir izveidots tā, lai varētu izmantot jebkurš cilvēks tam projektam, kurā jūs jau strādājat, tad šis projekts jums nodrošina vēl plusā ļoti labus ienākumus, jo arī jūsu partneriem noteikti ir vajadzīgi jauni partneri, un ja jūs viņiem piedāvājat šādu instrumentu, tad šeit ir ļoti garšīga bonusa sistēma. Tātad šī uzņēmuma marketinga pamatā ir augstu tehnoloģiju, IT tehnoloģiju, kurai dotā momentā tirgu nav analogu. Pateicoties mūsu inovatīvajiem produktiem, uzņēmums piedāvā pilnīgi gatavu risinājumu jebkuram biznesam. Vai tas būtu internetā, un es pieļauju arī, kad uz zemes, jo visur ir vajadzīgi tātad klienti, partneri, cilvēki. Ja? Mūsu tātad manē Magnet kompānijas galvenie stūrakmeņi ir tātad komandas veidošanas stratēģija. Un otrs ir tātad vienkārša automatizācijas sistēma. Jo kas ir pats galvenais, tātad ir vajadzīga stratēģija un ir vajadzīga sistēma. Stratēģiju mēs saņemam jau no kompānijas, kur sols pa solim mūs izved cauri labirintam kādā veidā, mums strādāt ar šo augsto trafiku, ja, kas nāk no interneta, bet viņi ir toties visi tātad meklējumos, kas kaut ko meklē un vēlās atrast sev piemērotu projektu. Aito produkti ir efektīvi instrumenti trafika apstrādē un, protams, darbam arī ar šo trafiku. To uzstādīšana neprasa īpašas zināšanas. Ja jums ir dotā momentā viedtālrunis, kas ir atbilstošs tātad mūsdienu tehnoloģijām, kurās var ielādēt dažādas aplikācijas, tad jūs telefonā ir jābūt vienkārši Telegram aplikācijai. Un tas arī ir viss. Tālāk viss ir ļoti vienkārši solis pa solim, jūs to visu varat darīt tikai no savu telefonu. Protams, varat izmantot arī datoru, es labāk draudzējos ar datoru, bet ir ļoti daudz cilvēku, kas izvēlās tieši telefonu. Ja? Tātad, komandas stratēģija šis ir izveidots tāda sistēma solis pa solim un dot
dota gatava instrukcija, kas ļauj sākt duplicēšanu jūsu komandā. Jo šeit viss notiek visiem absolūti pēc vienas programmas, pēc vienas stratēģijas. Līdz ar to ļoti vienkārši ir izveidot duplikāciju, lai cilvēki varētu jūs duplicēt, ir jādod kaut kas ļoti vienkārši tas, ko cilvēki var izdarīt. Ja? Ir jāiemāca cilvēkiem, jāparāda šis ceļš, lai viņi to var izdarīt tajā brīdī, kad viņiem ir laiks un tad, kad viņiem ir ērti. Tas lieliski sadar ar mūsu marketingu un ļauj viegli un ātri izveidot ļoti lielas komandas. Ja? Un es domāju, ka katram ir sapnis tikt pie lielas komandas, jo ja mums ir komanda, tad mums ir arī reāli ienākumi. Visu marketingu un mehānismu īstenot Telegram robotu. Tāds varētu teikt mūsu palīgs. Ja? Tas padara uzņēmumu vairāk aizsargāt. Es atvainojos no ārējām ietekmēm, jo šeit viss notiek tātad vienā platformā, Telegramā, jums nav vajadzīga nekāda websaite, nekādas paroles, ja? Kaut gan arī mēs plānojam, kad būs arī pieejams websaits, ja? Tādā veidā cilvēki varēs vēl plašāk izmantot mūsu piedāvātos instrumentus. Tas arī ievērojami vienkāršo reģistrāciju algoritmā, jo tātad jums nevajag paralēli nekādas apstiprinājumus caur e-pastiem vai caur telefoniem. Jūs vienkārši nospiežat starts un ejat soli pa solim, un robots jūs ved kā ceļvedis cauri visam šim labirintam, lai jūs nonāktu un varētu aktivizēt savu profilu. Lūk tā. Tālāk ejam. Nu, ko es varu pateikt? Mūsu kompānijas devīze ir kļūsti par naudas magnētu. Es domāju, ka katram no mums dziļi kaut kur iekšienē ir tāds sapnis, kā tas būtu, ja pie manis plūstu nauda ļoti viegli. Un man nebūtu jādomā, ka es ieju veikalā, cik es drīkstu tērēt un cik es nedrīkstu tērēt, bet es varētu vienkārši nopirkt to, kas anī dienā man ir nepieciešams. Ja? Mēs ar prieku sniegsim jums informāciju, lai atvieglotu jums ātri sasniegt labus rezultātus mūsu biznesa klubā. Un būt finansiāli neatkarīgiem. Es domāju, ka katra cilvēka sapnis un mērķis ir tātad tiešām sajusties brīvam finansēs. Daudz saka, laime nav naudā. Jā, laime nav naudā, bet ja mums ir šī nauda, tad mēs šo laimi varam meklēt daudz labākās vietās. Un ticiet, man tas ir daudz patīkamāk nekā visu laiku būt stresā, ka mums viņas trūkst. Tā kā es domāju, ka katrs vēlētos aizbraukt tur, kur viņš vēlās aizbraukt paceļot, nodrošināt bērns ar labu izglītību, iegādāties mašīnu tad, kad to vajag iegādāties, tad, kad jūs gribat iegādāties, nevis tad, kad tai jau ir pēdējie metri pienākuši un jūs nezināt, kurā mirklī jūs paliksiet uz ceļa, vai vienkārši nomainīt savā dzīvē varbūt labāku dzīvi, vai nopirkt māju un iekārtot viņu tieši tā, kā jūs vēlaties. Iedomājieties, cik tas ir super, kad jūs varat būt absolūti brīvs savās finansēs. Nu tā, paldies, kad atradi laiku noskatīties līdz galam, ja tu noskaties. Būsim ļoti priecīgi, ja pievienosaties mūsu komandai Unity Team Global. Mēs esam ļoti draudzīga komanda, palīdzam viens otram, attīstamies samērā strauji, ja? Mums ir ļoti lieli plāni un būsim priecīgi, ja arī šiem te plāniem pievienosies tu. Pagaidām uz redzēšanos un ja tev kas ieinteresē šī prezentācijā, ja arī tev būtu vajadzīgs šāds palīgs, tad noteikti sazinies ar cilvēku, kas tev iedeva šo video un atnāc uz mūsu tātad Zoom tikšanos, kur mēs jau parādīsim tev, kā tu vari nopelnīt vienā nedēļā, sākot jau no 500 dolāriem un uz augšu, un mēnesī aiziet jau līdz 1500–2000. Es domāju, ka katram mums tas noderētu šajos trakajos laikos, ka katru dienu cenas aug. Tā kā gaidīšu jūs mūsu pusē un visu jauku, un lai viss visiem izdodās. Pagaidām atā līdz nākošajām tikšanās reizēm.